Es esmu mazliet satraucies, jo man te studijā ir kāds īpašs cilvēks, bet to es gribētu sagaidīt ar dziesmu, ja jūs atļausiet, es uzlikšu šādu mazu fragmentiņu. Varbūt klausītāji uzreiz sapratīs, kas ir studijā. Es domāju, tur vienos vārtos. Labdien! Labdien! Mīļā cienītā Laima, vai kaut kāds prieks jūs redzēt šeit pie mums? Ļoti patīkam būt pie jums. Sākām taisnā randevū, tu pats svarīgākais, kas šodien notiek. Man ja neskait vēl vienu notiek. Jā, man pilnīgi gribas teikt, ka mums ir arī mūsu starpā tāds, nu, tikpat kā pirmais randevū, ja neskaita radios konto 30 gadu jubileju, kur mēs jau tikāmies, jā. Bet tāds tet-a-tet, var teikt, mums pirmo reizi. Lai mums reiz vērsim pie ragiem. Kas ir jauns? Pat jauna. Tas patiesi. Otrkārt, laikam pats tāds jaunā, lielākais notikums mums ir, mēs ar Jānīti Stībeli, iedziedājām dziesmu Saulu un mēnesi. Tas ir mans pirmais eksperiments, tāds duets. Jānis Stībals uzrakstīja pats vārdus, mūziku, oranžēja. Man liekas, ka ļoti skaista dziesma iznāca. Par tādu pretstatu, kas pievalkās. Iedomājiet, Saulu un mēnesi, viņi nekad nevar būt kopā, bet mēs varam vienmēr sapņot par to, ka tomēr pirmkārt pretstatu pievalkās? Nu, pirmkārt jau pievalkas, jā. Viens otru papildina. Pretpol, jā. Papildina. Paaugstina interesi. Jā. Tāpēc es ceru, ka šī dziesma tāds stāsts par to, kas laikam nevar notikt, bet sapņot nav aizliegs. Pilnīgi noteikti nav aizliegs. Nu, Saula un mēnesis arī ļoti paši pa sevi enerģētiskas bumbas, nu man gribētos teikt. Un, tā. Gluži tāpat kā jūs, kopā ar Jāni, katrs pats par sevi ir ļoti spilgtas, spēcīgas personības, un tagad nu divas tādas satikušās, un kā tad jūs tur riņķojat tajā mūzikā? To ir jāpaklausās, to nevar izstāstīt. Ja kāds no klausītājiem jau ir dzirdējis, tad noteikti varēs arī... Nav dzirdējis. Nē. Nu, tad būs jāmācās vārdu, lai pēc tam var pagriezt skaļāk un dziedāt līdzi. Jā, tā. Radios konta. Laima Vaikule, Jānis Stībels un dziesmas Saule un mēnesi. Pirmais, ka jums radios konta viņos. Paldies par šo skaistu dziesmu. Paldies par tiešām skaistu dziesmu. Jānis uzrakstīja mūziku, vārds. Oranžē, vispār baigais malats. Viņš ir ļoti talentīgs dziesma autors, bez šaubā. Arī viņa jaunais albums ir daudz skaistām dziesmām. Pārņēmis. Bet principā, lai kur tu būtu, es tevi redzu, es tevi jūtu. Var griezt skaļāk un dziedāt līdzi. Melodija lipīga, vārda arī lipīga. Tā kā dziesma ir radios konto formātā. Super. Bet runājot par to, kas tad nu tālāk ir vēl kāda iespēja satikties mums visiem varētu būt, kur noteikti būs arī Jānis Stībels. Jā, noteikti jābūt uz festivāla randevū. 26., 27., 28. jūlijas. Mm-hmm. Mums piedalīsies apmēram 45 izpildītāji dažādi. Es saprotu, ka tas viss sāksies jau 28. jūlijā atklās ar Ukrainas baletu Freedom baleju. Ne tikai Freedom balets. Balets tur būs. Jā, bet būs Ukrainas dziedātāji tā kā Minsk, Anastasija, Dorofejev, Naģa, Aleksejevs, super dziedātājs, Maks Barskis. Mm-hmm. Un būs vēl tāda grupa aizhuku no Izraēlas tajā pašā dienā. Būs daudz... Ko Elita tu gribi teikt? Elita Milgrava arī šeit. Serģiučka arī. Serģiučka būs. Jā, viņš mācās latviešu vārdus. Jā. Tur man tika, tur man mūžam neapnika. Tas varētu piestāvēt. Tas varētu piestāvēt. Jā. Tā, ar šīm tā kustībām. Viņam tik šāstīgi iepatikās. Mm-hmm. Viņš paklausījās kaut kur, bija sadzirdējis. Ot, man vajag, lai mūzraks man kā tas lasās.
Nu, tas tautiskais, viņš visās tautās jau, nu, te mēs blakus esam. Nu, tas pats interesantākais, kas var būt. Kā mūsu atšķirība, tas jau galvenais. Šeit studijā pie mums arī Elita Mīlgrāva, kas šo visu pasākumu organizē. Pareizi, Elita? Jā, labdien, es te iejaucos. Kontrolē, lai es kaut ko neaizmirstu. Atgādinu laimai, lai viņai vieglāk suflēja, tā varētu teikt. Es esmu tā. Es izmantošu iespēju pajautāšu Elitai, kā ir strādāt ar Laimu Vaikumu? Jau ļoti kuro viegli, gadu? Ļoti viegli, ļoti forši, ļoti radoši. Laime ir... Galvenais ļoti jautri. Un ļoti jautri, visu laiku tieši tā. Labi, sakiet lūdzu, ar ko tad jūs pārsteigsiet šogad, kāds viesis būs tāds, ko varbūt visi ļoti gaida, protams... Nu, es domāju, ka šodien jūlijā, pēc maija Eirovīzijas, laikam lielākais viesis, kāds varētu būt, tas ir Nemo. Wow. Tas ir laureāts Eirovīzijas. Wow, un patiesi būs. Jā, viņš būs, un mums arī ļoti interesanti viņu redzēt. Es visu laiku skatījos, kad es skatījos Eirovīziju, es domāju, nu, vat, ja es būtu producents, kur no dziedātājiem es būtu paņēmus? Jā. Un tas būtu Nemo. Jo viņi var izmantot gan mjuziklā, gan, gan viņš var būt, nezinu, tāds ļoti skumiš, viņš var būt jautrs, viņš var būt visāds. Un tas ir ļoti svarīgi dziedātājiem. Jā, bez šaubām. Arī jūs esat ļoti dažādi. Nu, es varu būt, jā, es varu būt dusmīgi un varu būt jautri. Labi, mēs domāju, noklausīsimies Nemo skandarbu. Es ceru, ka viņš tieši šo decode arī, ko viņš izpildīja Eirovīzijā, arī dziedās. Vai mēs to varam atklāt? Es ceru, ka būs noteikti. Jā. Jā, noteikti, un sestdienā viņš būs tā kādu visi laipni aicinātunā. Jā, 27. jūlijā Nemo dziedās. Biļetes noteikti vēl. Un ne par vienu dziesmu, ne vienu dziesmu kā Eirovīzijā, bet vairākas. Ok. Labi, bet tagad gan Nemo un The Code radios konta viņos 15. un 22. minūtums. Kā vispār dzim šī ideja festivāla? Nu, tur Elita piestrādāja. Elita izstāstīs, kā tas notika? Nu, tas nav, tas ir... Pamodās no rīta un pēkšņi. Jā, es no rīta meditēju un domāju par to, kas varētu dziņķeros notikt tāds vērienīgs un kam varētu būt saimniece Laima ar savu harizmu, ar to, kā viņi prot draudzēties ar to visu un... Un gribējās kaut kā tādu nosaukumu, kurš ir, nav ne latviski, ne krieviski, ne angliski, bet tas ir kā starptautiski tā saprotams. Un tā, domājot par to satikšanās, tikšanās, draudzību, tā, un es nonācu līdz tam randiņam un meklēju viņam tādu starptautisku vārdu, un tad tas randevū. Randiņš ļoti labi. Randevū parādījās ceļā, tā kā no tā ir radies vārds randiņš, un viņš saprotams arī visās citās valodās. Un tas tik viegli ir uztverams, jo, nu, randiņi vienmēr ir gan satraucoši, gan patīkam, ka tur ir jāsapucē. Jādzied, jāraud. Un, ja domāju, 45 izpildītāji būs mūsu festivāla atbrauks. Kas ir tie, kas būs no Latvijas? Ja, o, no Latvijas mums būs Mjūzīk, Citizēni, Interes Būsūs, Markus Rīvas, Tiebels, Janis Dabīgi, Normans Rutuls, Patriša, Aiša, viņa arī... Grēta arī vēl. Jā, Grēta būs, jā, bet nu, Aiša viņam visu laiku saka, es saliku sēvi, saka, tu nevar tādu nomainīt. Aiša, tik skaista. Vienmēr, nu, es viņai piesienos visu laiku, saku, Aiša, paliec par Aišu. Nu, Umovam arī būs tā kā Eirovīzijas arī laureāti starp citu. Jā, mums ir daudz Eirovīzijas dalībnieks ar citu, kas ir caur Eirovīziju parādīt. Sanstraks no Moldāvijas supergrupa. Bet ja mēs atgriežamies vēl pie Grētas, es redzēju, nu pat viņa bija ļoti patīkami pārsteigta un priecīga par to, kā Laima izteikusies par viņu un cik ļoti viņa ir pagodināta Laima. Vai jūs jūtat to savu atbildību, kā jūs tos jaunos mākslinieks? Jā, pateicoties randevū, mēs varam parādīt jaunos māksliniekus plašāk. Un tas ir svarīgi. Tas ir tas, ko mēs daram ar Elitu, nu... Tomēr redzēs to Gruzijā, Izraēlā, nu es nezinu, es nevaru saukt visas valsts, kur televīzija rādīs. Es zinu, ka mēs sarunājām, ka mēs uzliksim mjūzīgu, bet man kaut kā gribas tomēr Grētas dziesmu uzlikt. Jūs neiebilstat? Lūdzu. Grētas debijas. Mjūzīgi jau ir man mīļa, tāpēc Grēta vēl... Mie vēl laiks tiek. Celsim saulītē. Uzliksim Grētas pirmo dziesmu, kas bija debijas singles pēc uzvaras X faktorā uzreiz arī izskanēja. Un viņa šo dziesmu viņi prezentē tieši dienā, kad Krievija atkārtot iebruka Ukrainā. Ak, un Dievs. Traka diena, bet pēc kāda laika nu jau mēs runājam nekad par šo. Nekad neaizmirsīsim, protams. Un arī Grēta teica, es zinu, tas pāries.
Un ar šiem vārdiem arī, es domāju, mēs noklausīsimies arī Grētas dziesmu Pāries Radio Skonto ētrā. Laima Vaikola šodien šeit pie mums ciemos Radio Skonto studijā. Labdien. Jā, vēlreiz labdien. Vēlreiz, jā. Starp citu London Beat varēs paskatīties arī dzīvajā. Mums festivāls vispār galvenā ideja bija tā, ka dzīvā mūzika. Jā. Tagad visur tehno, fonograms. Bet orķestri nekas nav jaukāks, nav tuvāks pie debesīm, kā mūzika, man tā liekas. Tiešām būs simfoniskais orķestris? Nē, būs big bands. Nē. Big bands, oh, jā. Tur būs viss būtēji un... Jā, būs arī stīga grupa, bet... Būs iespaidīgi. Nu, liels arī... orķestrs, vairāk kā 30 cilvēki, jā. Tas spēlē tā kā ļoti krāšņs, un tas ir tas, kas ir, ar ko Laima vienmēr izceļās, ar to, ka aicina viesus, kuri var uzstāties dzīvajā kopā ar orķestri. Kas nav mazsvarīgi, jo ne visi to var. Tas ir līmenis. Tā. Jā. Mēs esam par līmeni. Mūzikas. Un ja tu pieminēji latviešu dziedātājs, tad vēl būs Igo un Ivo Fomins, ko nenosauc vēl starp latviešu dziedātājiem. Ai, super, no Igaunijas Upu Suviste. Arī atbrauks ciemās. Jā, arī būs. Un Ņečājeva operas dziedātāja, vienkārši brīnišķīga meitene, piekto elementu dziedās. Jā, mums daudz interesanti, un es domāju, Lucky Love, ko Laima atrada, to nedrīkst nepieminēt. Pastāst, kāpēc tu viņu uzaicināji. Es viņu uzaicināju, tāpēc, ka viņš man ļoti iepatikās. Galjāno viņam taisīja viņu stilu izveidoja. Un kam ir jānotiek, lai iepatiktos Laimai Vaikulē? Nu, noteikti ir jābūt savai skaņai. Tad balsi ir jābūt skaņai tādu, ko par atpazīt. Nu, tas, laikam, ir pirmais un galvenais. Tad būs ļoti daudz talantīgi mākslinieki, katrs ar savu skanējumu, un to visu apvienos orķestris, talantīgi mūziķi un, protams, Laima ar savu šarmu, atmosfēru un... Jā, varēs atnākt paskatīties un... Un paši parādīties, jā. Un sarkanais paklājas, un dāmas varēs uzvilkt savus krāšņākos tērpus vasarā, tas ir tik skaisti dzinteros pie fotosienas pozēt un fotografēties, un būs arī VIP zonā galdiņi klāti, tā kā var arī pieteikties, pa īpaši telefonu paskatīties, tad biļešu servisā var ieraudzīt to visu, jā, un tā kā izbaudīt. Mēs izbaudīsim visu vakaru. Jo pārāk daudz būs mākslinieku, kurus vajag paskatīties, paklausīties. Atgādināšu vēlreiz 26., 27. un 28. jūlijas dzinteros šeit pie mums Jūrmalā Laima Randevu festivāls un daudz talantīgu mūziķu. Vēl uz atvadām pirms es ieslēdzu to dziesmu, kur man tik ļoti gribējās ieslēgt šodien, jo es zinu vārdus un es noteikti varēšu dziedāt līdzi, bet klausītājiem, ko mēs vēl uz atvadām gribam pateikt Laima? Nu ko, galvenais novēlēt, man gribētos, lai būtu vienmēr labs garstāvoklis. Ļoti svarīgi. Uzsmaidiet, dzīve kļūs jaukāk un veselība labāka, starp citu. Tā kā sports, smaids, labs garstāvoklis, pagarina dzīve. Es jums to visu vēlu. Paldies par šo skaisto novēlējumu, Laima. Paldies, Elit Milgram, par organizēšanu. Piekamies. Paldies, ka atnācāt. Tad ņemam līdz labo garstāvokli un visi vienā laivā braucam uz dzinteriem, ja? Jūrmalā. Tiekamies 27., 26. un 28. jūlijas dzinteros. Dzīve notiek vispār īstam, sapņi piepildā.